Re! Viss ēters ir te! Vakar Lielbritānijas latviešiem valsts svētku diena izvērtās ļoti īpaša, jo Londonā slavenajā Shepherd's Bush Empire koncertzālē uzstājās Prāta Vētra. Sajūsminātie koncerta apmeklētāji atzīst, šis ir lielisks veids, kā nosvinēt Latvijas dzimšanas dienu. Koncertā bija arī mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Jau krietnu laiku pirms durvju atvēršanas bija sastājusies pamatīga rinda. Lai iekļūtu pasākumā, bija nepieciešams uzrādīt vai nu vakcinācijas certifikātu, covida pārslimošanu vai covida testu, ne vecāku par 24 stundām. Bija izpārdotas teju visas biļetes, Prāta Vētrai pulcējot fanus ne tikai no visas Anglijas, bet pat no Latvijas. Bija arī daudz citautiešu. Yeah, we love brainstorm. Es mīlu Prāta Vētru. Viņiem ir ļoti garš nosaukums, bet vienalga mīlu viņus. Klausos viņu mūziku kopā ar savu partneri Martu. Tagad tā ir viena no manām mīļākajām grupām. Esam jau otro reizi. Pirms 4 gadiem biju uz koncertu un tagad atkal. Tā taču ir mūsu mīļākā grupa. Mēs esam no Latvijas un Lietuva arī mums pievienojās. Es tepat no Londonas netālu dzīvoju, jā. Mamma atbrauc no Latvijas. Jā, vakar ielidoju. Koncertu. Jā, Latvijā lockdowns, nekur nevar tikt. Protams, mīlam Prāta Vētru jau 20 gadus. Sekojam gandrīz visur. Visi svētki ir šeit, sirsniņā. Visviļākai Latvijai. Visviļākai Latvijai. Šis ir 18. novembris un ir īpaši sajūta. Kā cits gaizes, teiksim. Un nīt īpaši, ka tas nav mājās Latvijā, ka tas šeit. Un tomēr Prāta Vētra diezgan asociējās tieši. Mana bērnības grupa, jā. Arī paši mūziķi atzīst, ka koncerti Lielbritānijā ir ļoti īpaši. Viņiem ir kaut kāda ekstra emocionalitāte šiem koncertiem, jo to arī cilvēki paši saka, ka viņi nāk tā kā uz tādu mazu gabaliņu Latvijas uz mūsu koncertiem. Nu, kaut kādu māju sajūtu noķert. Lai kā mēs zinām, pasaule paliek arvien vairāk, kā saka, mēs daudz tauts samaisimies kopā, turēt godā latviešu valodu. Protams, bērnus nevajag tā piespiedu varā, bet tā, lai mīlestība viņa arī zina to valodu. Nevajag, bet višķi vajag uzspiest to. Jo jau mēs vakar satikām foršu meiteni, kura teica, viņa ir jau 2. koncertā, bija Manchesterā, pēc tam Birminghamā, viņš saka, man ir meita, bet latviski viņa nerunā. Lūdzu, labojam šo pārpratumu un tomēr turam savu tautu godā. Koncerta beigās Renāru Kauperu kopā ar Latvijas karogu sajūsminātie fani vārda tiešā nozīmē nēsāja uz rokām. Grupai arī vairākas reizes nācās atgriezties atpakaļ uz skatuves. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.